Re, viss ēters ir te! Bet brīdī, kad Krievija iebruka Ukrainā, Tetjana bija Kijivā, aptuveni 650 km attālumā no dēla. Izmantojot to brīdi vienīgo iespēju pamest vietu, kur nav droši, viņi izbrauc no Ukrainas. Cerībā, ka dažu dienu laikā ar paziņu atbalstu izdosies izvest viņas pusaudzi. Taču tas neizdevās, un tāpēc viņi devās atpakaļ uz dzimteni un vairāk stāsta Zando Zola Balode. Miera laikos brauciens no Kijivas līdz Dnipro būtu paveicams vairāku stundu laikā, taču sākoties karam 650 km attālums bija nepārvarams šķērslis, kas šķīra Tetjana no viņas 16-gadīgā pusaudža. Es nevarēju izbraukt, jo izsludināja kara stāvokli un Kijivu aizvēra izbraukšanai un iebraukšanai. Vilciens uz Dnipro bija 6 vai 7 vakarā. Mēs uz to nebūtu paspējuši. 8 vakarā vairs nebija ar ko braukt. Mašīnas uz šosejas nelaida, vilcienu tajā dienā vairs nebija. 10:00 sākās komandanta stunda. Tetjana iekāpa lidmašīnā uz Poliju cerībā, ka dažu dienu laikā paziņas no Dnipro palīdzēs bērnu aizvest līdz kādam no robežpunktiem. Daudzi mani nosodīja, kāpēc es pametu bērnu. Es viņu neesmu pametusi. Es izdarīju visu, lai pa šo nedēļu viņu dabūtu ar radu, draugu, tuvinieku palīdzību ārā no Dņepropetrovskas, lai viņu vismaz iesēdinātu vilcienā. Visas šīs nedēļas garumā man to neizdevās izdarīt, un es pieņēmu lēmumu. Lēmums ir doties atpakaļ uz dzimteni, kur notiek kara darbība. Brīdī, kad runājam, Tetjanai piezvana dēls, un viņa stāsta, ka pašlaik apsver vairākus variantus, kā aizbraukt viņam pakaļ. Pa Ukraiņai jehat 9 stundu. Pa Ukrainu jābrauc 9 stundas, tagad es ar lidmašīnu līdz Polijai un tad lidmašīnu no Polijas līdz Moldovai. Es būšu pēcpusdienā rīt mājās, paņemšu tevi un visus, kas gribēs aizbraukt. Es tevi mīlu, skūpstu, rīt būšu Dnipro. Te mans dēliņš, viņu sauc Jevgēņijs, ļoti skumstu un pārdzīvoju, kā tas notiks. Ar mani mašīnā būs ne tikai viņš, bet vēl bērni un mātes. Man laikam tagad nav asaru, lai raudātu, jo nedrīkst sev to ļaut pirms ceļa. Katra stresa minūte. Un ir cerību stundas tiem cilvēkiem, kas mani gaida. Braucot uz vēstniecību nokārtot dokumentus, Tetjana filmē Rīgu. Viņu aizkustina gan cilvēki, kas dzied un spēlē Ukrainas himnu, gan Ukrainas karogi. Ukraina paremoža. Skatieties, uz ko iet Latvija, lai Ukrainā būtu mierīgi. Cik daudz simbolikas, cik daudz dvēseles tajā visā ielikts. Vēl tikai jānokārtot dokumenti, lai ātrāk varētu satikt dēlu. Zando Zola Balode, Olofs Peršovicis, Latvijas televīzija.